Un šajā rītā arī jāņem vērā, ka snigšana galvenokārt Latvijas austrumos turpinās. Arī dienas laikā sniega segas biezums tur palielināsies vēl par 5 līdz 7 centimetriem. Un arī dienas gaitā braukšanas apstākļi būs sarežģītāki. Tāpat sniegam vietām pievienosies arī sasalstošas lietus atkal. Un braukšanas apstākļi arī dienas laikā var būt sarežģītāki sniegu un slidino ceļu dēļ. Dienas laikā šodien maksimālā gaisa temperatūra visā valstī lielākoties svārstīsies ap 0. Vējš būs lēns līdz mērens un valdošais vēja virziens būs no dienvidu austrumiem. Arī mākoņu debesīs šodien daudz un diena lielākoties spēlēcīga. Līdzīgi arī galvaspilsētā. Ik pa laikam gaidāms sniegs, tāpat arī sasalstošas lietus un atkal līdz ar to arī galvaspilsētā ietves un ceļi būs slideni. Tāpat arī no jumtiem var krist lāstaks. Un gaisa temperatūra kā naktī, tā arī dienā galvaspilsētā šodien svārstīsies ap 0. Turpmākajās dienās gan termometrs stabiņš nedaudz pazemināsies īpaši naktīs, debesis arī brīžiem rietumos skaidrosies, bet vēl aizvien ik pa laikam sagaidīsim nokrišņus. Savukārt krietni siltāka gaisa masa pie mums ieplūdīs nedēļas izskaņā, līdz ar to kļūs siltāks un atkusnis pārņems visu valsti. Šobrīd man tas viss un vārds atkal kolēģiem.